Sāksim šovakar ar atgriešanos Iļģu ciemā Rīgā Lidoņa ielas 7. namā, kur esam bijuši jau pirms 2 gadiem. Iedzīvotāji joprojām ir satraukušies par kaimiņienes dzīvokļa parādu. Rēķinus no pasta kastītes neviens neizņem un neviens arī tos neapmaksā. Pavisam vienkārša iemesla dēļ divistabu dzīvokļa saimniece pirms 5 gadiem mirusi. Iedzīvotāji nērtais jautājums, kuram šis parāds būs jāmaksā? Šajā Lidoņa ielas 7. Namā 30. dzīvokļa saimniece pēc savas nāves ir kļuvusi par ļaunprātīgu nemaksātāju un pat laban visai mājai krājas parāds. Šajā adresē mēs pabijām jau pirms 2 gadiem, 2021. Gada martā, kad iedzīvotāji bija satraukušies, ka dzīvoklis stāv tukšs un rēķini par pakalpojumiem no nama apsaimniekotāja turpina pienākt. Man liekas, tas kaut kur ļoti nepareizi, ka dzīvoklis stāv tukšs 3 gadus. Jā, cilvēks ir nomiris, 3 gadus dzīvoklis stāv tukšs. Nu, jau kopš kundzes nāves ir pagājuši 5 gadi, bet parāds vēl joprojām krājās un sasniedz teju 5 ciparu skaitli. Kā redzams, 30. Dzīvokļa pasta kastīte nav tukšota ilgus gadus. Šeit pat pastniekam ir grūtības kaut ko jaunu ielikt iekšā. Parāds mājai aug ar katru mēnesi, līdz ar to mums kaut kā jāsadzir. Es saprotu, ka kundzei Rīgas nama pārvaldnieks sūta rēķinus. Visu laiku, jā. Un cik tad mājai ir parāds, kad labam izveidojies dēļ šī dzīvokļa? 22 000. Mājas iedzīvotāji ar nepacietību gaida, kad dzīvoklī sāksies kāda kustība. Puķis logos senkār novītušas, rēķinus neviens nemaksā. Mantinieks dzīvoklim vēl joprojām nav atradies, bet kādam taču šis rēķins būs jānomaksā? Cik man zināms nav redzamieku. Cik man zināms. Un šeit kaut kāda kustība vispār dzīvoklī? Vispār nekas nav. Pilnīgi. Viņiem pēc skaitītājs to viens nostur. Bet dzīvoklī skaitītāji noņemt vai? Nē, treptelpā. 4. Studijas rīcībā ir nonācis rēķins, kas ir sagatavots 14. maijā un būtu jāapmaksā mirušās kundzes saistību pārņēmējiem. Un tas ir visai interesants un tāpēc es nolēmu jums pastāstīt, kas tajā ir rakstīts. Tātad par ūdens patēriņu dzīvoklī, kurā neviens nedzīvo, loģiski nav jāmaksā nekas, bet ir jāmaksā par ūdens patēriņu starpību 19 eiro, par ūdens uzsildīšanu nepilni 33 eiro. Karstā ūdens cirkulācija izmaksā 12 eiro 38 centus un summa apmaksai kopā ar parādu šajā dzīvoklī ir 9578 eiro un 84 centi. Iedzīvotāji uztraukušies, ka rēķins, kas nu jau tuvojas 10 000, būs jāsamaksā ar dzīvokli nesaistītiem ļaudīm kaimiņiem. Un šeit arī nērtais jautājums. Ir pagājuši 5 gadi kopš seniori no medicīnas iestādes vairs nav atgriezusies. Kāpēc nav atrisināts dzīvokļa jautājums? Pirms ēkas apsaimniekotājs ierosina mantojuma lietu pie notāra, tur aicina pieteikties mantiniekus. Nu, ja mantinieki nepiesakās, tad dzīvoklis nonāk valsts īpašumā un valsts tālāk lemj, ko ar viņu darīt. Parasti vai piedāvā pašvaldībai vai pārdod izsolē. Pašvaldība arī var vai pieņemt šo dzīvokli vai atteikties. Situācija Lidoņa ielā 7 nav gūsi risinājumu kopš 2018. Gada, kad tika saņemta informācija par personas nāvi. Uzreiz pēc informācijas saņemšanas Rīgas nama pārvaldnieks kā kreditors zvērinātam notāram iesniedz iesniegumu par mantojuma atklāšanas izsludināšanu, kā arī lūdzu nodibināt aizgādniecību mirušās mantojumam. Ņemot vērā, ka aizgādnis joprojām nav iecelts, tuvākajā laikā tiks risināts jautājums par mantojuma lietas izbeigšanu. Rīgas nama pārvaldnieks no savas puses normatīvo aktu regulējumu ietvaros dara visas nepieciešamās darbības šī jautājuma sakārtošanai. Pat laban šī mājokļa mantojuma lieta ir iekavējusies, un pašvaldībai tas vēl nav pat piedāvāts, skaidro Rīgas domē. Iedzīvotājiem nevajadzētu satraukties, jo jebkurā gadījumā, ja valsts pārdošo dzīvokli izsolē, tad no šīs pārdošanas naudas tiks sekts parāds, savukārt, ja dzīvoklis nonāks pašvaldībai, tad parādu vienkārši norakstīs. Iedzīvotājiem nebūs jāmaksā par šī dzīvokļa parādiem. Inese Supe, Ārķums Kočarjans, 4. studija.